Brīnišķīgi redzēt jūs tik kuplā skaitā. Tiešām mēs tur augšā dejotājā domājām, tādas neredzētas sejas citi saka. Esot izslēgts ļoti šis pasākums. Un nebavēlti jau sabraukuši ļoti daudz mākslinieki no malu malām tieši piebaudā svētīt šo 8. martu. Jā, 8. marts īpaši svēti. Te pieslēgts? Jo, laikam. Neskan. Viņam ir on, bet neskan. Tas nekas. Tāds. Mums ir sagadījies tā, ka mums jau bija jau tagad jums jāskan pirmajam priekšnesumam. Bet kā nu gadījies, kā ne? Piebaldas vīri ir uz lielu izķeršanu. Jau pat Žagariņš jau projām ir devies peļņas nolūkos pie citām sievietēm. Bet nu, jums jāiztiek ar mani un Normundu. Norbert, atvainojiet, mēs no Raunas novada. Jā, piebaldzēni, bet nu tas tā, tas jokā. Protams, ka mēs te pat vienmēr esam bijuši un būsim un dejojam piebaldzēnos, bet nu mums tas gods ir uzticēts ar jums dalīties savās runās. Un tad sāksim. Jā, sāksim. Tā. Sāksim mēs ko? Sāksim mēs šo brīnišķīgo koncertu, bet kā jau varbūt jūs būsiet ievērojuši, šī koncerta viena no pamat nostādnēm ir ne tikai sieviešu diena 8. marts, bet kokteilis. Jā, nu kokteilis. Kāds tu zini, Norbert? Kokteilis. Nu kāds kokteilis? Skrūju. Skrūju? Nu kokteilis, nu? Mēriju sarkanu. Jā. Bet jūs cienījamies skatītāji un visi klātesošie šodien baudīsiet deju kokteili. Jūs baudīsiet mūzikas kokteili. Un vēl jūs baudīsiet, protams, jūtu kokteili. Jo kur ir cilvēki, tur ir jūtas. Jums blakus jūta tie cilvēki, pa labi, pa kreisī, varbūt mūs tās jūtas. Tātad. Jā, un tāpēc arī mēs mūsu improvizētajā bārā mēģināsim kaut ko sajaukt. Kā jau jūs redzat, šeit ir bārs. Ar dažādām sastāvdaļām. Ļoti dažādām sastāvdaļām. Šeit mēs jauksim to īsto kokteili, kurš gala rezultātā no visiem dalībniekiem tiks gana gaišs un mīļš un labs ar vīlestību piesātināts un dažādām labām domām. Jo, kā zināms, un protams, to kokteili jauks vīrieši. Protams, vīrieši domājams, domādami par sievietēm. Jā. Tātad, kas tad mums būs tie pirmie? Nu, pirmos mēs aicināsim laikam Raitā Soļa vadītāju puišus. Raitā Soļa vadītāja puiši. Lūdzu, Raitā Soļa vadītājs Andris Kozaks uz skatuves. Viņš ir samulsis, ka mēs teicām, ka mēs viņam vārdu nedosim, bet tad mēs jūtojām. Bet nāk puiši, lūdzu puiši, nāk šeit pie bāra. Tātad, pats pirmais, kas ir kokteilim jāizdara, kā jums šķiet? Kas ir pats pirmais? Jāizmazgā glāzi. Pilnīgi pareizi. Tas vēl mums ir izdarīt. Pašā sākumā ir jāieliek pamats. Un jums ir tā vienreizējā iespēja lielajam kokteilim ielikt pamatu. Par tik par cik jums ir cieši liela mīlestība uz piebaldu. Dikti cieši. Tātad jūs izvēlaties sastāvdaļas. Un pēc tam nokomentēt, paņemat rokā un nokomentēt, ko jūs tur ieliekat pamatā. Ledus nav. Ledus nav. Kur te šajos laikos saulīti pa zemes virsi staigā? Uz alaus, nezinu, bija mitlotēšu. Jā. Labi. Izvēlaties un izstāstiet. Nu, kaut kā tā, nu pamats tā. Es domāju, visu uzreiz nē. Pret rītiem. Ko tu ieliku pret rītiem? Nē, kaut kāda stanziņa te bija. Tātad, jūs redziet, kāda atik kaut kāda stanziņa pret rītiem. Ļoti labs pamats. Pret vakariem. Kas tas ir? Sarkanās acis nākušā rītā. Sarkanās pret vakariem. Pipars vai rūgts?
Asumiņš, asumiņš, ja? Mums kā priekš. Mana nav. Riekst. Mums lai daudz bērnu. Pietiks jau. Pamati ir ielikti. Tātad, pamati ir ielikti, visi mēs dzirdējām. Pret rītiem, pret vakariem, sarkanām acīm, ar riekstiem uz priekšu. Tāds mums ir pamats, to visu dzirdēja Māris. Skatāmies, kas ir Māris. Māris izstāstīs par sevi. Sveiki, es esmu Māris, es šobrīd tūlīgi netīšām trāpīm, ja es uzļaušu kaut plašu kopiju. Ja man iedos skaņu, paldies, pēc brīzdīgi būs. Tātad Māris, viņš tā kaut ir izstāstīja, bet viņš ir viens no retajiem DJ'iem, kas spēlē uz Vanilla platē. Un viņš uzjauks veco laiku, jaukās skaņas un dažādas interesanti vēlāk varat pienākt apskatīties. Savādāk man tas mikrofons tā kā nesaka. Skan? Tu neskan. Mēs samainījāmies, skan arī šitēs. Tagad es izslēdzu. Tikai nejopājot tā vairāk. Jā, nu koncerts sākums ir sācies. Kokteilīts ir iejaukts, pamati ielikti. Nu, es domāju, turpināsim višīt savādāk. Un sāksim arī padejot, jo šis tomēr ir deja pasākums. Bet, nu, protams, mēs jums to niansu neizstāstījām. Pamats ir svarīgs ļoti, bet pamata svarīgums slēpjās viņa svinīgumā. Un pirmās dejas, ko jūsu acis baudīs šodien uz skatuves, ir? Nu, koncerta sākumā Līgo izpildīs deju Dižā Kurzemnieka gatve. Savukārt raitā soļa sniegumā redzēsim deju Reiliters. Thank you.
bet es domāju, turpināsim nākšo sadaļu. Nākšā sadaļa mums ir noteikti par ciemos braukšanu, par izrādīšanos. Nu, tas jau piebaldzēniem piedēvē. Jā, nu, tas pats saprot tā piebaldzēnu identitāte izrādīties. Varbūt aicināsim piebaldzēnus arī uz skatu pajaukto kokteili. Piebaldzēni nāk uz skatos, ko jūs liksiet kokteiliem klāt. Vai tu viens? Tu pārējie? Nav gai jausmas. Tātad, izklaidēja dāmas. Tātad, Mārtiņ, Rāvieti. Kas būtu tavs pienesums šiem kokteilim un ko tu domā? Tev ir ļoti sausas kokteils. Mēs skatāmies raitais solis, tur tādas sausas lietas salika. Tu varbūt kaut ko slapjā. Nu, piemēram, kas tev ir krūze krūkā? Labprāt, jau ir. Bet kas tur ir? Nu, tad jau redzēs. Tad, kad būs uzjaukts. Īsti, jā? Tava izvēle. Tātad, redzat, kāds reizēm pieļauj, kad arī dzīvē ir nejaušības princips. Pats pirmais pamats, ko ielika, bija standzija, ka es viņam prasīju, kāpēc tā, nezinu, pagadījās. Tagad nāk Mārtiņš atkal nejauši. Nu, kas tas ir, pieaugsim. Un tā mums arī dzīvē visu laiku mēs satiekam cilvēkus nejauši, jauši, citus tīšām, citus netīšām. Un arī šodien mēs esam satikušies tīšām un netīšām. Māris mums kaut ko uzjauc. Māris tīšām, netīšām ieradies. Māris uzjauc tīšām vienu kokteili muzikālu. Jā, nākušā dēļa kokteļu jauks mums arī dejas. Dejas. Dejās šoreiz būs četras. Šīnī sadaļā ir. Lai slavētas vīns, dejas raitais solis. Tātad, un tad būs Miķelēni, mums būs Ābrama polku. Nu, paši piebaldzēni izrādīsies ar piebaldzēnu mazurku. Jau slaveno tautās jau atzīto žūrijas vērtējumiem godalgoto deju. Jā, un Līgo brauks ciemos ar deju Gosti. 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 Nu tad piesakam nākamo ciklu. Oh, yes.
Gosti ir prom, vareņi ipri tie Rīgas gosti sabraukuši, lec kā traki par gaisu, piebalgā lauku gaisu savostījušies, dikti smalki. Bet nu, mēs šurpu braucoties Norbertam prasīju, cik tad ten īsti tie bērni ir? Viņš saka, 5. Un tagad es redzu, nu, paskatieties, viņš vienas dēļas laika atkal kostīms nomainīts tik ņipas un žiperīgs. Mūžam jaunas. Aplausi, Norbert! Tātad, Norbert, par ko būs nākamais stāsts? Ja reiz tu sāki par bērniem, kaut kas saistībā ar sievietēm vēl būs? Un par sievietēm viss vakars ir, visa šī diena ir tikai par sievietēm. Papildu, nē, Norbert, lasi, te jākstīts. Tātad, romantisks un viens, pilnīgs pretstats gostiem, būs pilnīgs maigums, romantiskums, vieglums, un kas tad tur mums to visu rādīs? Nu, rādīs mums šī sadaļā Valgas, jaunieši, Miķelēni un Raitais Solis. Jā, bet nu, kokteili jaut, mēs aicināsim Balgas puišus un viņu, kā šeit rakstīts, romantisko, atlētisko vadītāju klāvu un ar juridisko adresi Vecpiebalgā, bet faktisko pierakstu Rīgā. Lūdzu, Balgas puiši un romantiskais, atlētiskais klāvs, kura mājās simtgadu krāsnī cepās brīvišķīga rudzu maize. Aplausi! Nu, redziet, uzreiz visi nāca tukšām rokām uz jau kaut ko, ja, bet romantiskais klāvs jau ir padomājis par visu. Sveiki. Jā, no puiš laikam mums ir gatavojās citīgi nākamajā dēļ, jā, divi būs. Bet, jā? Par kokteļu. Par kokteļu. Tad mums tas romantisms, mēs kolektīvā vienojamies, ka mums tas... Tās sajūtas asociēsies ar tādu līgo nakti skaisto un baltajām ūdensrozēm. Un tad līdzi mēs paņēmām piparmētras. Šī sapsādēs. Jā, piparmētras tās simbolizēs šodien to vasaras svarīgumu un tādu, jā, vieglumu. Un saldums konfektītes arī līdzi, kas saldumam, jā. Tā būs saldā romantika. Labi, klau. Mēs to klāt un Mārķis savukārt atkal muzikālu to pavadu. Abrāta Dabra, visas sievietes, kuras baudīs šo kokteili, iemīlēsies Balgas puišos, tas nevis skaidrāks kā diena. Bet nu, uz skatu es aicinām, kas mums dejo pirmie? Balga. Balga ar deju. Dejo pirmā. Jā, kad redzu tevi staigājam. Thank you.
iztaigājam, kā dzīvo viņš tad kājam. Kad dzirdu tevi runājam, kā lakstīt kalpojam. Thank you.
un romantisko sadaļu noslēdz Raitais Solis ar deju Viņa dejoja vienu vasaru. Arī vien foršā vienīgi.
Ļoti daudziem ir izpildīti, bet ko tad mēs redzēsim Norbert šitajā sadaļā pa darbu? Nu, man te stāv rakstīts, ka Miķelis dejos, labāk kuļu rudzurīju. Jā, Līgot dejos Līgodāņčus. Piebaldzēm dejos pēc talkas. Un vēl tad šito ciklu noslēgs mums Rētais solis ar deju Susiklis, bet kā jau Norberts iepriekš sāka, mēs pirms katras dejas jums pastāstīsim, lai jūs zinat, kas tad tie īsti ir, kas tur dancotu priekš. Thank you.
Thank you.
sirdi pateicos lietpratējiem pa sajūspas kliedzieniem, jo tikai piebaldzēni spēj pēc tulkas vēl tā dancot un tik smukos ancūkos. Bet nu, jūs redzēsiet raito soli ar deju Suseklis.
sirds tik liela. Tad, kā vilciens, kurā vietu daudz, kaut var prasīt, lai tu tikai viena pasažiera brauks. Lapsa bija skirdzības, laika savu plūcei, gan rozītas marurītas, gan piesa. Man patika visas puķes, skūču visas puķes, es maršu visas puķes, gan rītā apkārā. Man patika visas puķes, es skūču visas puķes, es maršu visas puķes, gan rītā apkārā. Prieks mākas, meitas man pagāja pazājās, mums manīgs skarbojies, prasu vēni patērties. Man patīk visas puķes, es būtu visas puķes, man smaržo visas puķes, rītā apkārā. Man patīk visas puķes, es būtu visas puķes, man smaržo visas puķes, kad ziemā sarā. Es vainīgs, ka man sirds ir liela, tā kā vilciens, kurā vietu daudz. Kā var prasīt, lai tur tikai viena pasažiera brauc? Lauks vēl viena skirdzības, laika savu plūcei, gan rozītas marurītas, gan pienes ārā. Man patīk visas puķes, es plūdu visas puķes, man smaržo visas puķes, rītā apkārā. Man patīk visas puķes, es plūdu visas puķes, man smaržo visas puķes, kad ziemā sārā. Es laidīgs, ka man sirds ir liela, tā kā vilciens, kurā vietu daudz. Kā var prasīt, lai tur tikai viena pasažiera brauc? Lauks vēl viena skirdzības, laika savu plūcei, gan rozītas marurītas, gan pienes ārā. Man patīk visas puķes, es būtu visas puķes, es maršu visas puķes, gan rītā apkārā. Man patīk visas puķes, es būtu visas puķes, es maršu visas puķes, gan rītā apkārā. Es mākas, meitas, man pagāju atvājās, mūsu manīgs skatoties, prasu vieni patērties. Man patīk visas puķes, es būtu visas puķes, man smaržo visas puķes, rītā apkārā. Man patīk visas puķes, es būtu visas puķes, man smaržo visas puķes, ziemā sārā. Es vainīgs, ka man sirds ir liela, tā kā vilciens, kurā vietu daudz. Kā var prasīt, lai tur tikai viena pasažiera brauc? Lapsa bija skatījies, lai es savu plūcei, gan pozīmes mākojīt, gan pūdienes sāpā. Man patīk visas puķes, es plūdu visas puķes, man smaržo visas puķes, rītā apkārā. Man patīk visas puķes, es plūdu visas puķes, man smaržo visas puķes, rītā apkārā. Man patīk visas puķes, es plūdu visas puķes, man smaržo visas puķes, rītā apkārā. Man patīk visas puķes, es plūdu visas puķes, man smaržo visas puķes, ziemā sārā. Tos papīros kaut kas nav kārtībā, jo nu, kur tur tik lielu saiku viņi varēja uzreiz divas dēļas pēc kārtas noraut. Tas nav riktīgi. Un tad jūs redzējāt, tie bija vecpiebaldzē. Stop!
atgriešanās ciklu mums noslēgs Miķelis ar deju Mūžam citas nemīlēšu. Un tāpēc ir šādi brīnišķīgi sanākšanas mirkļi,
tad mēs par to kaut uz brīdi varam aizdomāties un novēlu jums katram ik pa laikam par to aizdomāties, par sevi, par Dievu, par sauli un par līgo. Un par līgo puišiem, kuri tad nu nāks un pieļauks kokteļiem puišiem. Līgo puiši no pašas Rīgas, jestri varēm jestri un cēni, kad vajag. Jums ir tas diezgan tas grūtais uzdevums, varbūt jums ar klausu jāpakaršo pēc tātri garšo tagad, lai jūs saprastu, kas tad tur vēl jāpietiek. Rīgas, jā? Jā, jūs noriskējāt. Ir kā visu laiku labas lietas. Man liekas, es nezinu, kas tur ir jau, bet man liekas, ka tur drūska drūkst laimes. Es varētu kādu laimīgu. Jūs droši, lai visiem sanāk, man liekas, no šitām visām burkām par to laimi. Laimes pa daudz nebūs. Laimi, laimi, laimi. Jūs pielēt kaut ko arī šķiet, bet tad mums laime vien, laime vien. Laime šķaidīt nedrīkst. Šobas pilsēts. Paspēršot. Varbūt jūs vēlaties atkārt šampāni, kad pieliet klāt? Mēs vēlaties atkārt? Principā tas, ko jūs pieliesiet, tas ir... Tas būs pēc tam jāredzēt. Būs ir kā gatavs. Tad visu iekšā, nā? Beidzot, arī mums būs cirkstošs moments klāt, kas ir kā burbuļi, kā laimes mirkļi. Laime mums bija skāba, būs sauc un cirkstošs šampanietis. Protams, tā ir. Galvenais maisot arī domā labas domas, pozitīvi visu skājas par sievietēm. Par sievietēm. Ja jūs redzētu, cik tas labi izskatās. Vienišķi. Tad ir zēni, nobaldīs vēl? Nu, nē, zēni vairs nē, bet mēs nezinu zēni. Ā, jūs esat. Aplausi, Līgo Puišiem! Tūliņ jūs redzēsiet divas dēļas. Viena no tām būs Es no Aldu zvaigžņu segu, un otra būs Suitu lūkšana. Thank you.
Ligo sniegumā.